Daugavpils novadā noslēgumam tuvojas otrā zemesardzes novada rotas kaujas grupas apmācību noslēdzošais etaps lauka nometne, kur karavīri pilnveido vienības standarta operāciju plānošanu, kā arī izspēlē aizkavēšanas un aizsardzības operācijas, vairāk stāsta Latgales kolēģi. Lai izveidotu kaujas grupu, zemesargu gatavošanā sākās jau gada sākumā, kad bataljonā notika 14 dienu apmācības. Šobrīd Daugavpils novada apmācību teritorijā Meža Mackeviči noris apmācību noslēdzošā fāze. Otrā zemesardzes novada rotas kaujas grupas lauka nometne. Tā ir 6 dienu nometne, kur rotas kaujas grupa iziet kolektīvu apmācību. Tas nozīmē, ka pirmās 3 dienas viņi strādā un mācās vada sastāvā militāras operācijas, un pēdējās 3 dienas rotas sastāvā, un mācības beigsies ar operāciju, kur rota veiks aizkavēšanas operāciju nosacītā pretinieka aizkavēšanā noteiktā teritorijā. Zināšanas praktiski visiem jau ir, bet vairāk vai mazāk nodaļas līmenī. Šobrīd mēs mācāmies vada līmenī. Un visi uzdevumi, slēpnis, tātad paturbaze notiek vada līmenī. Un visi iegūstam jaunas zināšanas. Ikviena nometne ir iespēja zemesargiem attīstīt un nostiprināt gan teorētiskās, gan praktiskās iemaņas, ko vajadzības gadījumā pielietot. Man patīk zemesardze, es varu izkustēties. Šeit ir daudz interesantāk nekā sēdēt mājās un kaut ko citu darīt. Ja sāktos karš, tev arī būtu jāiet? Esiet un darītu. Nebūtu iebūdumu, savu valsts ir jāizstāv. Apmācību laikā kaujas grupu apmeklēja arī nozares ministrs. Saistībā ar nemieriem pasaulē arī Latvijas bruņoto spēku attīstībai šobrīd tiek pievērsta aizvien lielāka uzmanība. Vai šī nometne varētu uzskatīt par daļu no gatavošanās? Jā, protams, jo mēs esam pieņēmuši šajā gada lēmumu zemesardzē izveidot paaugstinātas gatavības rotas. Zemesardzes stiprināšanai valdība turpmāko 4 gadu laikā plāno ieguldīt ap 70 miljoniem eiro ekipējumam, formām un tehnikai. Ilze Kišķenko, Dace Damba, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.